5, 4, 3, 2, 1, starts. Kreisais 2, 30, labais 2 un garš. 300. Augšā redzi pa vidu plus, plus. Divdesmit, kreisā nulē tramplīns, vidus plus, plus droši. Lēja 70, labais 3, 4, griežas ciet, bīstams, IZ negatīvs. Konvērģēja? Jā. Tagad negatīvs, jā? Ja? Jā. 3, 4, tā, jā. 50, kreisais 2 tramplīnā, 250. Lēja. Kreisais 3 ātrs. Uz labais 2. 70. Kreisa 0. Un vēl 0. Laba 0. Lēja 100. Labais 2. 50. Kreisa 0. Labais 2, jā. Labais 2, jā. 50. Kreisa 0. 200. Tramplīns no kreisais uz vidu, 30, labais 3. 10, kreisais 3 ātraks. 200. Lejā. No labas kreisais 4 ātras. 30, labais 5 lēnāks. 30, kreisais 4, augšā, tramplīns vidus plus, plus. 10, labais 2. 40, lēja kreisais 3 ar pus. 30, labais 2, tramplīna plus. 50, labais 4. Bremze 10, kreisais 4. Vēl 10, kreisais 5, tupika, uz platu. 10, laba 0, 200, augšā redzi, tramplīns vidus plus, plus 100, labais 2, ātrs, 250, augšā, kreisa 0, 2, 50, labais 3, 0, jā, un 50, labais 3. 140, tramplīns vidus plus, plus 60, kreisais 1. Vēl 60, kreisa 0, uz kreisais 3 pie krustā. 200, lejā, labais 3, 3 garāks. 110, augšā, kreisa 0 tramplīnā, plus 110, lejā, labais 4 plāts. 20, augšā, kreisais 1 tramplīnā, 2 mīnus vēls, 30, labais 2 tramplīnā. 250, redzi, kreisa 0. 60, tramplīns vidus plus plus. 80, kreisais 1 vēl, tramplīns vidus plus plus. 150, redzi laba 0. 100, kreisa 0. 70, labais 2 ātrs. 40, augšā kreisais 3. 60, kreisa 0, 40, laba 0, 50, kreisa 0, 40, tramplīns vidus plus plus, vēl 100, maz tramplīns vidus plus plus, 100 lejā, no kreisais labais pusotra, augšā 40, labais 2 tramplīnā, 150,
Lejā labais 3 ātras garāks. Caur leju. 200. Tramplīns pa labo plus plus. Vēl 100. Kreisa 0. 50. Tramplīns metru no labas plus plus. Tālāk. 200 līdz zeltenei. Vēl 40. Kreisa 6 atpakaļ krustā. Labais 2-3 griežas ciet. Uz kreisais 3. Garš, ātrs. 50. Kreisa 0. 40. Laba 0. 100. Laba 0 garā. Caur leju. 200. Redzi. Augšā, kreisais 2 tramplīnā. 170. Tramplīns metru no kreisās. Plus, plus. Vēl 120. Laba 0 tramplīnā augšā. 100. No labās kreisās 3. Tramplīnā lienāks. 60. Lejā kreisais 1. 30. Labais 3. 40, kreisa 0, 150, stop, 50, no labās, kreisa 0. Bļēt, nu, пизду. Скользко, нахуй, да ну нахуй, я думал вначале, мы там и останемся. Бля, ну байгись его, я мы спутал губы там. Dirsā, jā, bļa, nu tā velk iekšā tagad tāda akacība, bļa. Nevaru visu laiku trāpīt tikai pa ceļu.